es šobrīd atrodos Koromandel pussalā, un tuvāko nedēļu es ceļošu apkārt pa Jaunzēlandes ziemeļu salu. Kompānija sastādīs Kai no Singapūras. Mans dienas limits šobrīd ir 50 Jaunzēlandes dolāri, kas ir aptuveni 30 eiro. Mums ir divi guļamais, mums nav telts, mums nekas nav rezervēts, un tāds ir plāns visā atlikušajai nedēļai. Tad nu, skatāmies, kur mēs nonāksim. Kamēr visi pārējie kempingā guļ, tikmēr es te lēnām strādāju pie kompīša. Jāpaspēj. Citādi, ja nenērta, jau arī tās sērijas nenotiek. Tā nes te sēžu, visi pārējie guļ, es te strādāju. Sasodīts. Bet viss noteikti. Būs, ceļo, dzīvo, piedzīvo. Ceturtā diena, laiks ir palicis nedaudz labāks, nedaudz saulaināks, zils debesis. Un runājot par finansēm, šodien pārskatīju savus finanses un izskatās, ka pēdējo 3 dienu laikā esmu ļoti veiksmīgi iekļāvies zem 50 dolāru limita. Un tā jau tagad laižam tālāk uz Rotaro. Oh my God. Sporta auto vadītājs ne tikai nogādāja mūs līdz galamērķim, bet mūs par prieku arī parūcināja savu auto un padalījās ar saviem ieteikumiem par to, ko iespējams redzēt Rotaro apkārt. Mēs tikko nostopējām pagaidām krūtāko mašīnu, ar kādu man ir izdevies savā dzīvē braukt. Un tagad mēs esam ieradušies Rotaroā pilsētiņā. Pa ceļā mēs dabojām diezgan daudz labu ieteikumu, bet nu, vispirms arī jāpiestāja vēl turismu informācijas centrā un jānoskaidro, kur tie ir kāds kempings, kur mēs varam palikt. Tā kā Rotaroā noteikti iesaku apmeklēt, ja jūs braucat uz šo galu, te ir daudz ko darīt.
tad nu, ir pienākusi piektā diena, un vakardien ierodoties Rotorua, mēs palikām kempingā, kas bija salīdzinoši dārgāks nekā iepriekšējās vietās, tad 25 Jaunzēlandes dolāri par nakti, un tik un tā gulējām teltī. Bet jāsaka, ka šeit vismaz bija virtuve, vakardien aizgājām iepirkties, nopirkam, kas bija nepieciešams vakariņām, un izmantojam iespēju, ka te ir kaut kur arī pasēt, uzlādēt datoru, telefonu un vispārējo. Tad jā, kā redzams, nav gluži tikai ceļošana iekļaut manā ikdienas grafikā, bet ik pa laikam ir jāatrod kāds brīdis, lai pasētu un pastrādu pie kompja. Un pavisam drīz dodamies prom no kempinga, un šodienas plānā ir apmeklēt aprakto pilsētu. Cik es sapratu, ka tā ir pilsēta, kur ir bijusi aprakta vulkāna laikā, man nav nejaus, bet šodienas plānā apmeklēt aprakto pilsētu. Atradām tādu brīnumu kā kivī oga. Izskatās kā zaļa oga. Iekoļies un tur iekšē kivī. Un šeit garšo kā kivī. Kivī oga. Jāsaka, ka apraktā pilsētiņa bija diezgan forša pastaiga. Es gan biju vairāk gaidījis kaut ko līdzīgu Pompejai, bet tomēr savs šarms ir. Bet gan jāsaka, ir tā, ka es otrais brauktu, es brauktu tikai apmeklēt ūdenskritumu, jo tas maksā tikai trešdaļu no visas ieejas biļetes. Tā kā, ja jums ir iespēja atbraukt uz šo galu, uz Rotorua, tad iesaku vismaz atbraukt ūdenskritā apstīties. Un tagad laikam laiks stopēt tālāk uz Taupo. Tiekamies uz ceļa. Brauciena sestajā dienā sapratām, ka laika mums tomēr nav tik daudz, tāpēc nolēmām uzstādīt prioritātes, un kā viena no tām bija apmeklēt iespaidīgos Hukas ūdenskritumus.
Pēc ūdenskrituma apskates uz pavisam īsu mirkli piestājām talpo pilsētiņā un jau pavisam drīz devāmies arī tālāk, jo līdz dienas galamērķim bija jāmēro vairāk kā 150 km, tāpēc dienas otrā prioritāte bija nokļūt vai tomā līdz tumsai. Īsi pirms vai Tomo mums izdevās nostopēt puisi, kas šajā ciemā strādā par gidu. Tad no viņa uzzinājām, kā apskatīt spīdošos tārpiņus, par to neiztērējot ne grasi, un tad nu sekojot viņa padomiem, pēc tumsas iestāšanās devāmies meklēt spīdošos tārpiņus, kuru dēļ bijām šeit ieradušies. Pats foršākais kempings hostels, tāds, kur var brīvi spēlēt, tas ir kucēniem. Kuram nepatīk spēlēties ar kucēniem? Oh. It īpaši ir tos te ir iespējams arī adaptēt, un tas viss te patās kempingā un hostelī. Fēna ideja. Šie jau vajag gan jau trīs tiks pie mājām.
Brauciena pēdējā diena tika noslēgta Hamiltonā, un kā bija laiks doties mājās. Big trip. Next stop, Latvia. Un kamēr Kai mēroja ceļu atpakaļ māju, es izmantoju iespēju paciemoties pie Malzubra ģimenes pirms došanās tālāk savos piedzīvojumos. Nu re, mans nedēļu garais ceļojums ir beidzies, un šobrīd es esmu atgriezies Raglānas sērfa skolā. Tātad šeit tuvāko pusotru nedēļu es uzturēšos un palīdzēšu puišiem un meitenēm tikt galā ar viņu video materiālu, kas man atkal būs iespēja pārnakšņot pie viņiem un padzīvoties kādu brīdi lieki, netērējot papildus līdzekļus. Tā kā es izmantošu šo iespēju arī nejauc pamācījies surfot un tikt galā ar savu video materiālu. Bet es pieeju, ka jums interesēja, kāds tad bija tas gala rezultāts uz to, cik ir bijuši mani tēriņi šīs nedēļas laikā. Tad jāsaka, es diezgan veiksmīgi esmu iekļāvies savā $50 limitā, vairāk vai mazāk. Un kopumā jāsaka, ka šī bija ļoti, ļoti laba pieredze. Es nebiju tā stopējis un dzīvojis teltī tik ilgu laiku no vietas. Tā kā bija ļoti, ļoti patīkami. Vēlreiz arī milzīgs paldies Kai par to, ka pieslēdzās šim ceļojumam. Un jā, es domāju, ka mēs varam noslēgt šo sēriju, un te jau tiekamies nākošajā. Līdz vēlākam!